Rīgas Dinamo atgriezušies no Krievijas. No Krievijas izbraukuma spēlēm atveduši vienu vērtīgu punktu un piecus inficētus spēlētājus Covid sakarā. Tas nav labi, taču līga kopumā nezin, kas notiek ar Covid. Tā vismaz izskatās. Šī Krievu līga nav gatava tam, tāpēc gan Helsinga, gan Rīgas gadījums, kurā šīs puses konkrēti nosauktās godprātīgi izpilda kaut kādas priekšnoteikumus, lai šo slimību apkarotu, saprastu, izprastu, Te tas notiek, savukārt Krievijā, nu kā jau Krievijā. Ja? Turpat līgas prezidents sāk pamācīt mūsu infektoloģijas speciālistus, ja, ko mēs protam, ko neprotam. Morozovs, tā viņš sauc, bijušais hokejs, viņš domā, ka viņš ir paspiedis roku Putinam, un tagad viņš ir arī infektologs. Ja? Labrīt. Tā domā arī, protams, daži Rīgā līdzīgi, ka viņi kaut kam paspieduši rokas, un tāpēc viņi ir gudrāki un varbūt ar skaidrāku apziņu nekā vispārī apkārt. Kas notiks tālāk ar šo gadījumu? Ne tikai ar KHL, bet ar profesionālo sportu kopumā. Ļoti sarežģīti, ja es spētu atbildēt, mēs šobrīd varbūt visi kopā sēdēt Monte Carlo uz kādas jaktas un par to runāt un rīkot seminārus, taču tā nav. Un tāpēc mēs ar izpratni mēģinām ielāgot to, ko mums saka priekšā infektologu, un tajā pašā laikā jūtam līdz sportistiem, kuriem ir atvieglots režīms, viņiem ir atvieglots režīms, gan ievērojot karantīnas vai neievērojot tās, gan atgriežoties no ārzemēm, ja ir kādas valstis, kur ir vairāk infekcēto, taču katrā gadījumā paturam prātā, ka Krievija, tur, kur atrodas Rīgas Dinamo bāzes nometni, jo tur jau viņi vairāk spēlē nekā savās mājās, no, tur šī infekcija vai šis Covid plosās ļoti lielos apjomos, un Krievi ne tikai netiek galā, viņi vienkārši tam nepievērš lielu vērību, un tāpēc ir tā, ka mēs brīnamies, mums it kā ir viena kārtība, viņiem pavisam cita. Acīm redzot, gan jau mūsu atbildīgie dienesti arī pārunās ar Rīgas Dinamo komandu un uzprasīs viņiem, kur jūs gribat spēlēt, kur jūs gribat slimot vai kur jūs gribat atrasties veseli. Un tas būtu tikai godīgi veči vai nu brauciet un izspēlēt kaut kādas burbuļas Krievijā, vai arī nemētājieties pār robežām un nevediet uz šejien kaut ko, kas izskatās pēc ļoti riebīgas slimības.